Vēlā vakara stundā kādā no Pārdaugavas namiem notiek jautra ballīte. Neraksturīgi pavasarim nama pagalma rotā izpušķota eglīte. Brīnumi notiek un marta beigās Kalnciemu kvartāls pārvēršas par vietu, kur svinēt jauno gadu. Un tas ir nekas cits kā Māra Martinsona jaunās komēdijas Jaungada taksis filmēšanas viens no pirmajiem vakariem. Filma iecerēta kā situācija komēdija, kurā liktenis vecgada vakarā saved kopā dažādus cilvēkus. Tajā brīdī, kad tojas jaunais gads, starp Ziemassvētkiem un jauno gadu, ļoti daudz ir televīzijas programmu. Bet tajā pat laikā kinoteātrī mums jāskatās ir vai nu tiešām, ja, to, kas nāk no Krievijas vai arī, teiksim, kas nāk no Hollywoodas vai citurienes. Un man pēkšņi tad radās doma, kad vajadzētu mēģināt, ja, izveidot tādu filmu, kur norisinās šeit. Filmi ir par cilvēkiem, kas šeit dzīvo. Es būšu pārdevēji, iemīlējusies, nepareizi, muļķīgi iemīlējusies un galīgi ne tajā, kurā vajadzētu. Un es būšu, es pēc tam risināšu šo situāciju kā viens pēdama. Es būšu vārdā Jānis, ļoti pašpietiekams jauns vīrietis, kurš, nu, kā iras jaunā gadā strādā. Kādu darbu viņš dar, es neteikšu, bet viņš pilnīgi, tā teikt, mirkļa jūtu vadīts izraisa tādu jauku notikumu, kas pēc tam pāriet virknē. Filmas galvenā varoņa taksista Andreja loma uzticēta dziedātājam un daudzu televīzijas šovu vadītājam Laurim Reinikam. Man ir prieks, ka es varu. Tas, man jau ikdienā tas nav darbs, bet es esmu tā kā mācījies to. Es varu tās savas Amerikas zināšanas kaut kur likt beidzot lietā, jo tu tā kā mācies, bet pēc tam izmantot var tā kā vairāk klipos savos. Režisors Mārs Martinsons cer, ka filma ieņems noteiktu vietu Latvijas kino skatītāju gadu nogales plānos un paredz arī turpinājumu taksista piedzīvojumiem vecā gada vakarā. Filma kinoteātros Latvijā gaidām šā gada decembra sākumā. Līga Gaigala, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.